izējiem pamestāpu pienācis ir brīdz. Mani puikas meitenes to tūlīt izārdīs. Halo policija, ēkā dinamīts. Yeah, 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 let's go. Ar kāju pa durvīm, esam iekšā pisārā tūlīt. Pisam iekšā nepis kā būs rīt. Būšu buzīvs, jā, vispār būšu dzīvs. Yeah, tripoju no pusīts, desmitās plīsīšu puš drīz. Bain, kaimiņš jau dusmīgs, hell yeah, trāpīja uz mīnas. God damn, kodols prādzies manā disenē. Aiz durvīm kaut kas atbrauca misenē. Mani puļks pīzā, manas mēķas pipelē. Ja tu se ar mums uzmet krustu, tas rakstīts bībelē. Puikas meitenes to tūlīt izārdīs. Halo policija, ēkā dinamīts.